Re! Viss ēters ir te! Valdība šodien atbalstīja Finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieces Ilzes Znotiņas virzīšanu otrajam pienākumu pildīšanas termiņam. Viņa tika atzīta par labāko konkursu pretendenti. Galīgo lēmumu par Znotiņas apstiprināšanu amatā pieņems Saeima. Vairāk stāstīja Ilja Kozins. Naudas atmazgāšanas un korupcijas skandāli, ASV un Eiropas Savienības institūciju spiediens, lai Latvija reformētu savu finanšu sektoru. Tie ir apstākļi, kuros darbu 2018. Gada jūnijā sāka finanšu izlūkošanas dienesta priekšniece Ilze Znotiņa. Pateicoties dienesta darbam, Latvija netika iekļauta finanšu darījuma darba grupas tās augtajā pelēkajā sarakstā, kur parasti nonāk valstis ar strateģiskiem trūkumiem naudas atmazgāšanas novēršanā. Protams, ka es jūtos ļoti priecīgi par to, ka man izdevies pievilt un šo programmu, kuras bija pirms 4 gadiem uzstādījusi, es domāju, ka mēs esam izpildījuši ļoti sekmīgi. Znotiņu finanšu izlūkošanas dienesta priekšniece samatā valdības locekļi vērtē dažādi. Pirms balsojuma par viņas virzīšanu otriem termiņam aizsardzības ministrs Artis Pabriks slavēja Znotiņas labo sadarbību ar aizsardzības nozari. Daži ministri bija kritiskāki. Tā problēma mazliet bijusi, ka glabu gribot, teiksim, attīrot mūsu banku sistēmu no šīm nevēlamajām austrumu plūsmām, ir, ja tā var teikt, ir šauts pa zvirbuļiem ar lielgabalu. Ja? Un, diemžēl, daudziem par to ir jāmaksā, es domāju, uzņēmējiem, kredītņēmējiem. Šīs te varētu teikt, birokrātijas prasības būtu jāvērš mazumā. Vēlējums to darbu turpināt pēc iespējas elastīgāk, jo investīcija piesaist un investīcija nodrošināšana šobrīd ir ļoti svarīga. Taču Znotiņa ir pārliecināta, ka finanšu noziegumu apkarošanas jomā nav iespējams izdarīt par daudz. Mēs runājam par mūsu valsts drošību, kas bija ļoti nopietni apdraudēta. Ļoti nopietni. Un šīs finanšu plūsmas no šīm agresīvajām un mums nedraudzīgajām valstīm būtu pakļāvušas mūsu ļoti nopietnam riskam arī šodien. Un to mēs negribējām pieļaut. Tā kā finanšu noziegumi kļūst arvien sarežģītāki, viens no dienesta nākotnes mērķiem ir audzēt kiberspējas. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.